Savā priekšvēlēšana retorikā lielu daļu uzmanības nākamais ASV prezidents Donalds Trumps veltīs arī ekonomikai, par to runājot gan iekšpolitiskā kontekstā, gan solot pārmaiņas ārēji. Trumps, piemēram, apņēmies ieviest jaunus tirdzniecības tarifas dažādām importa precēm, kas tai skaitā varētu skart arī preces, kas ASV tiek ievestas no Eiropas Savienības. Vērā jāņem arī tas, ka Trumpa ievēlēšana ekonomikā var nest izaicinājums arī drošības situācijas dēļ. Panorāmas aptaujātie finanšu nozares eksperti uzskata, pirms kādu konkrētu secinājumu izdarīšanas nepieciešams sagaidīt, ko no pirms vēlēšanām solītā Trumpa administrācija īstenos realitātē. Es domāju, ka pragmatiski cilvēki ir gan Eiropas pusē, gan Amerikas pusē. Līdz ar to es domāju, ka vienmēr būs iespējams atrast kompromisu un attīstības scenārijus, kas būtu labvēlīgi abām pusēm. Es nedomāju, ka būs tā, ka tiks pārauts kaut kādas saites vai tiks uzlikta kaut kāda tarifa beigās uz Eiropas precēm Amerikā vai kā Amerika izstāsies no NATO. Nu, es neredzu tādu scenāriju. Ja. Vienlaikus jau tagad skaidrs, ka Eiropai nāksies vairāk pašai ieguldīt savā aizsardzībā. Trumpa prezidentūra Eiropas ekonomikai var kļūt arī par ļoti vajadzīgu šoka terapiju, norāda Signet bankas vadītājs Idelsons. Lai mēs eiropieši visi sākam beidzot risināt šīs problēmas un domājam nevis par to, kā pārdalīt esošu pirāgu, ja, bet domājam par to, ka to pirāgu izaudzēt un iet līdzi varbūt ekonomikas izaugsmas ziņā Amerikas Savienotajām valstīm. Finanšu speciālisti uzskata, ka Baltijas un Latvijas ekonomikas stāsts šajā gadījumā nebūtu jāskata atrauti no visas Eiropas Savienības. Taču, jau kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, Baltijas valstīs ir zināmas problēmas ar ārvalstu investīciju piesaisti. Trumpa ievēlēšana šajā ziņā lielu iespaidu neatstās, prognozē Igaunijas bankas LHV eksperts. Ārvalstu investīcijas jau kādu laiku ir visai nogaidošā stāvoklī, neatkarīgi no tā, kas ir ASV prezidents. Varbūt pašlaik ir gaidas par to, kāda būs šī administrācijas politiskā pieeja un kā tā strādās, bet es īsti negaidu milzīgu ietekmi. Un vēl attiecībā uz ekonomiku, pirmā diena pēc vēlēšanām nesusi samazinājumu naftas biržas cenās, tirgiem prognozējot, ka Trumpa prezidentūras laikā pieaugs jēlnaftas ieguve ASV. Krišs Kairs, Valdis Lācis, Latvijas Televīzija.